Pirmajā pagaidu administrācijas sēdē vairums klātesošo ir atlaistās domes pārstāvji, žurnālisti un pilsētas kapitāla sabiedrību vadītāji. Sēdē skata tikai vienu jautājumu par administratoru darba reglamenta apstiprināšanu. Jautājums, kas ir jāatrunā šajā reglamentā, gan par pagaidu administrācijas kompetences sadalījumu, gan par darba organizāciju. Sēde ilgst aptuveni 10 minūtes, diskusiju un jautājumu nav. Atrisinot dažas tehniskas kļūdas, reglaments pieņemts vienbalsīgi. Es pati būšu vairāk par budžeta situāciju. Iveta Mietula būs par izglītību, kultūru. Jānis Belkovskis savukārt būs par attīstības projektiem. Esmu paņēmis to jomu, kas arī pilsētā ir ļoti būtiska un svarīga, un kas arī prasa to, ka noteikti ka labāk, ka šo jomu uzņemas tieši administrators, kas ir vietējais. Pagājušajā nedēļā administratori apkopoja informāciju, kam šobrīd sekos padziļinātāka kapitāla sabiedrību darbības un finanšu situācijas izvērtēšana. Mēs šīs te jomas vienalga risinam kopā, jo mēs tomēr esam tikai trīs cilvēki un lēmumus mēs pieņemsim vienmēr kolektīvi. Un ņemot vērā šī brīža situācija noteikti, ka lielākais izaicinājums ir budžets un finanšu situācijas stabilizācija. Turpmāk gaidāmas arī ārkārtas sēdes. Pirmā darba nedēļa ir bijusi diezgan pilna un saspringta. Faktiski visu nedēļu arī visa pagaidu administrācijas komanda bijām šeit uz vietas. Daudz tikšanos, gan ar pārvalžu vadītājiem, gan ar kapitāla sabiedrību vadītājiem. Jautājums par komisiju darbu, arī par kaut kādām ikdienas lietām, kā mēs organizējam kaut kādas dokumentu aprites un maksājumu apstiprināšanas un tam līdzīgas lietas. Lai arī precedenti ar domes atlaišanu valstī līdz šim ir bijuši, Rēzekne ir pirmā, kuras administratori strādā ņemot vērā jaunā pašvaldību likuma noteikumus. Tāpēc atsevišķos jautājumos un to interpretēšanā notiek arī diskusijas ar Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju. Budžets, parādsaistības, valsts aizdevuma saņemšana, tātad arī tur ir virkne nosacījumi, lai es šo aizdevumu saņemtu, tālāk arī, lai šo situāciju atrisinātu līdz galam. Tas arī prasīs tādu papildus iedziļināšanos, un vēl viens liels bloks ir attīstības projekti. Apjoms ir liels, pilsētāji ambīcijas ir lielas, un vienkārši mums ir jāsabalansē, lai tā situācija būtu tāda, ka pilsēta attīstās, bet vienlaicīgi šis te finansiālais sloks ir panesams. Iecerēts, ka jau rīt Rēzeknes valsts pilsētas pašvaldības pagaidu administrācija rīkos ārkārtas sēdi, lai apstiprinātu iepirkumu komisijas sastāvu. Savukārt kārtējās sēdes notiks ceturtdienās ne retāk kā vienu reizi mēnesī. Ceturtdienās rīta pusē notiks arī iedzīvotāju pieņemšana.